apnicis. Esi viens no mums. No 26. Līdz 28. februārim Starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsalā notika izstāde skola 2016. Tajā piedalījās arī Latvijas Nacionālā aizsardzības akadēmija un bruņoto spēku vienības. Kāpēc ir jāga dienēt armijā? Teiksim, no savas pieredzes, tad vēlētos to fiziskās spējas un apakšpunkts būs tagad, esmu patriots, tad man ir gods dienēt Latvijas armijā, respektīvi NBS-ā. Ir jāmāk aizstāvēt gan savu valsti, gan teritoriju un arī cilvēki ir jāaizstāv. Armija tas ir interesanti. Armijā tev ir iespējas sevi iepazīt no citas puses. Cilvēks, kad ir sasniedzis savas, teiksim tā, robežas, gan fiziski, gan psiholoģiski, tad viņā atklājās citi zvēri. Uz ļoti lielu nogurumu formu mēs esam spējīgi pildīt un arī to deksmi sagalabāt. Tas ir tas, ko es esmu ieguvis armijā un kas man pārsteidz un par ko es arī lepojos uz vairāk. Tas nav ne tikai par psiholoģisko un fizisko, tas ir arī par miegu. Arī miegu izturība ir notrenēta. Civilējā dzīvē 6 stundas pa nakti nogulēt, man liekas, tas ir ļoti maz. Šeit mēs priecājāmies, ka mums ir bijuši 2 stundas tīrā miega. Pamostamies, es esmu forši izgulējies un tam līdzīgi. Nu, kā jūties? Ir ok? Jā, tā paspēc. Tas bieži vien ar motivāciju saistīts, vispār, ko dzīvē vēlās darīt. Ko sasniegt, kā sev pierādīt. Jēga ir, es domāju, būt vienam no tiem, kuriem ir iespēja vienkārši savu zemi aizstāvēt. Šogad bruņoties spēki profesionālajā dienestā pieņems 700 karavīrus. 120 no viņiem studijām Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Kandidātu dokumentu pieņemšanu studijām Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā jau ir sākusies un notiks līdz 31. Jūlijam. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?